veģetāri suši un veģetāri austra. Čau! Tātad austra, kas šeit dienu? Trešdiena? Jā, mums tikko bija sports. Un tā kā mēs mācāmies pilī, mums jāiet ar kājām no sporta līdz pilī. Cik ilgi ir jāiet ar 20 minūtes? Tas jāriktīgs, stabils 20 minūtes. Un mēs varam saldēt, bet mēs esam uzmaksim. Bet tas būs kā vēl ilgāk. Jā, ka mēs nokavēsim riktīgi, jo mums nav daudz laiks. Saldējums. Riktīgi gribas saldējumu. Jā. Lai būtu kāds vilku koncerts skolā. Kāds ko? Sakas? Bet labi, ka vismaz krievalodu nebūs. Nebūs. Jā, nebūs. Vismaz pirmā krievalodu. Kas tas par skursteni? Un mēs ar Elšu savu Mariju, mums patīk kā ož zāle. Čau! Mēs ir seši. Mums tikko bija tas mēģinājums, mums ir 45 minūtes līdz autobusam. Un mēs ejam... Pakaļ Sojus tortillē, mēs gribējam ieiet. Iegriezt, jā. Iegriezt. Uj, studenti bija. Iegriezties studentu biezupā. Bet tu nebija biezupas, tāpēc mēs ejam uz Hesijā. Jā, mēs ar Austru. Bet vispār sāksim. Šodien ir ceturtais mājas. Varbūt tieši, kam ir otrā rokā. Tā, tad ir ceturtais maijs, bet mums bija mēģinājums skolā, lai gan ir brīvdien, mēs no tā bijām nožēlojumi. Šajā nožēlojumā vietā, ko sauc par nabaga māju. Jā, un mums bija mēģinājums, es tā kā biju tur no četriem, lai gan mēs... Es te biju jau divos, tad mēs netikām iekšā tajā smirdīgajā nabaga mājā, jo tā kā nelaidu, jo kādā sakrā, lai mēs trietu. Jā, un tad es tagad sēžu, cik jau pulkstens. Es jau būtu varējusi iet prom kādos trijos, bet es gaidīju Santu. Lai ko mēs teikt varētu iet darīt? Ēst sushi! Veģetāri sushi un veģetāri austra. Mums jāgaida autobus un nav ko darīt. Tas ir tik interesanti vispār. Tas ir kā bērnībā. Jā, tas bija labs. Čau, ir piekdiena. Man tikko beidzās teatra mēģinājums. Tikai man jau manā aina vairs teņems. Un es braukšu mājās. Un tik jocīgi būtu divas brīvdienas pēc kārtas skolā. Jā. Un beidzot ir vasarā. Vai nav jauki? Es... Jā, man ir beidzot ir pelkstīms. Tik jauki. Tā kā arā ir 20 grādi, bet... Siltnīdzē būs kāda 40, ne, un kāda 30, apmēram. Tāpēc es lieku paukstību un šortus. Nice! Pie manis ir Austra, un mēs vēlāk vakarā iesim uz ballīti. Un Austra ir 18 gadi, jūs zinājāt? Man tā kā līga māsītis teica, ka Austra, ķipa tāda, tā mazā mēdienīsās daudz, daudz jaunāk par tevi, man tāds. Austra? Lai gan Austra ir vecāka par mani. Un... Man nav ko vilkt! Tāpēc ir plika! Tāpēc ir špelkas! Nē. Man riktīgi nav ko vilkt. Es nezinu, ko lai es velku. Es uzlūku viens tādus melnus hosvārkus. Mēs izsācu pa hosvārkiem. Bet Austra teica, ka viņa izceļ man riepu. Viņa teica, nu viņa izceļ tavu korpulentumu. Man tāds... Tu gribi vēl, lai es tev meloju un saka, ka tas ir labi. Tu taisiet, tam visiem būtu daudz. Čau! Mēs dodamies uz ballīti. Iki. Nē, LV. Mēs labi, mēs dodamies uz LV. Tur satpikt ēdumu un tā tālāk. Un jā, mēs tagad teikam divatā. Jūs nevisam mums piepiedrosiet, jūs tīni vēl taisās. Teikam atbrauc. Nu, nāc, diezgan pavēst, ne? Jā. Nē, nu nav tikrāk. Likās, ka būs augst. Šo nāc, jums vajag manas kosmētikas. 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 Tīk centos. Tā kā, Max Ho, es nezinu, un manas tīklīgs zeku bikses. Man ir zeķis ar govīm. Jā. Šis ir Austras outfits of the day. Tā kā, man ir zem šīs jakas, ir saplaists krāklis. Jūs neredzat, kā es pat viņu saplaistu. Bet ir tīk stilīgi. Tā ir akcija plāca, ka ir saplaists. Nice.
Nice! Nice! Čāvi, ir otru dienu, mēs dodamies... Jā, ir 11.45, mums apnika skola, tāpēc mēs ejam ēst. Mēs tā jau atnācām tikai uz 3. stundu. Tad bija klases stunda. Tā nožēlojumā vieta ir tik stulba. Jā, tāpēc mēs ejam ēst. Mēs tā mēs iesim uz uzvaru parku, jo ir Eiropas diena. Un jā. Tā tad mums ir tāda situācija, ka mēs aizgājām studentu Biezupu, tur nebija viņa nekāds piesa. Mēs jau sākam pēc vietu skolu ēst, bet skola ir smirdīga, tāpēc mēs tur negājām. Nu, es jau vietu studentu Biezupu, bet tur nebija Biezupas šodien. Un tad tur bija tāda tikai viena smirdīga vieta palikusi, kur sēdēt, mums bija tāds, ai, labi, mums balerijas, mums balerija, kā 40 minūtes, mums tāds, un mēs pasūtījām burgeri, veģitāro, mēs par 40 minūtē viņu savāksim. Tad mēs teicām, ai, mums Silva tikmēr. Mēs sākam iet Silvu, ai, bet Silvai nav labi salāti. Tad mēs neesam padalt to. Jā, cerams, ka tur būs. Jā. Tikko no balerijas paņēmām mūsu burgerīšus. Mēs tam bijām pie auto, ēdām puķkāpos cecepumu, tā kā mēs ejam uz uzvaru. Jā. Tā kā man tur vajadzēja būt, bet prioritīs. Rektīgi. 9. maijs. Es nezinu, jūs redzat, bet tikko sāk snikt. Nē, man jūs nevarat īsti redzēt. Redz pienes. Sniegs. Jā. What the fuck? Ja es būtu māca dabā. Koks ir visur? Nē, fuckboy ir visur. O, dēm! Tik stilīgi! No augsts saņemies! Tā beidzot ir draugi Austra! Nu? Es tā nedaru. Es tā tik sauc skatītāji! Kā jūs sauc? Kīteja. Sonora. Austra! Jēj! Tas tās tik varš. Es tikko uztaisīju savu mākslu. Rekurā uz ir taisa kaut ko. Man dalu, da? Pat? Plasteļiņu ģelējiem ir tāda pamatiņš ir tagad, da? Man tik ļoti patīk. Es tik ļoti nesaprotu, ir 10. maijs. Atceries, es vakar teātri sportā. Sots sveikāk. Ir 10. maijs. Tu esi rādījuši saviem mazbārniem? Mēs ar Avstru. Sveiki! Sveik! Mums jau visās teātra mēģinājums, lai gan Martiņš vēl lietas īsti nezinu. No mūsu vietiņas. Jā, mūsu vietiņas bītas. Un mēs skolā. Blūsiņas kādā. Ko mēs tad darīt, kad mēs bijām skolā? Mēs jau mums vajag kaut kādu. Mēs mūsu plāni, jā, mums ir tik smieklīgi plāni, ko mēs varam izdarīt, ka mēs paliksim vēlāk skolā. Un, mēs... un 12. klasē mēs arī sāca pramču visu laiku. Jā, mēs arī, tā kā, ka mēs pabeigsim, tā kā, cipri nākamgad jau, ka mēs pabeigsim. Jā, jau būs, ka viņi noprankosim visu, kā pēdējā dienā, ka mēs šeit vien nesatiksim. Mēs vienkārši jau izdomājam, ka mēs lai pusēt, kā visai, tu varētu tiksēt, ka visai skolēt nosūt kaut ko, tu visai skolēt tādas mēslas sūtīsim, tad visiem būs tāds. Tas būs tā, tas būs tiks. Ir mums kādai vienkārši kādai ķusi vai kādai Rikmanai būtu tāds. Kā mēs tur gribējām rakstīt? Kaut ko pilnīgi basic. Par veņģītēm un cielaviņu. Šī nav cielaviņa, šī ir veņģī. Jā, mums ir vienkārši. Kā bija domas, kā plāna, kā Napoleona? Čau, es vairs īsti neatceros, kad es pēdējo reizi vlogoju. Nē, nu, man tas bija vakar, ja nemaldos. Un šodien es mērķi neko neesmu filmējis, bet jā, šodien bija klasi Rīgā pa muzejam, tam šodien bija pirma izrāde, man ir teātra izrādē, jo es eju teātri skolā. Un jā, man tas nekas interesants vairs nav noticis. Un jā, šis būs nobeigums šim vlogam. Un šeit Luis tik ļoti piemīlīgi guļ, viņš nav perfekts. Jo. You're so cute. Un jā, šis būs nobeigums šim vlogam un tiksimies manā nākamajā.
Bye.